Re, viss ēters ir te! Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas ārsti pirmo reizi Latvijā kādam pacientam veikuši elektrodu implantāciju dziļajās smadzeņu struktūrās, lai šādā veidā varētu noteikt, kur atrodas epilepsijas slimības perēkļi. Jā, un iegūtie rezultāti ļaus ārstiem izvēlēties labāko ārstēšanas taktiku. Un vairāk par to stāsta mūsu kolēģis Ulds Bīrziņš. Elektrodu implantācija dziļajās smadzeņu struktūrās stereoelektroencefalogrāfijas mērījuma iegūšanai. Šādu operāciju pirmo reizi Latvijā kādai epilepsijas pacientei veikuši Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas ārsti. Epilepsija ir centrālās nervu sistēmas traucējumi, kas izraisa dažādu smagumu lēkmes. Lēkmes notiek tad, kad kāda smadzeņu apgabala šūna rada pārāk daudz elektrisko signālu. Daļai pacienta epilepsijas lēkmes ir iespējams ārstēt, piemēram ar medikamentiem, vēl daļai veicot ķirurģisku iejaukšanos. Ja mēs atrodam to perēkli un tas ir tādā zonā, ko var operēt, jā, tad ķirurģiskā ceļā to zonu var izgriezt un ir ļoti augsta varbūtība, ka cilvēks būs lēkmi brīvs. Varbūtība ir kaut kur ap 60% vidēji, atkarīgs no smadzeņu daļas, bet ir runa par cilvēkiem, kuriem nepalīdz zāles. Tomēr nevienmēr ir iespējams noteikt, kur tieši smadzenēs atrodas perēklis. Šeit talkā var nākt elektrodu implantācija. Šī metode radusies 40. Gadu beigās. Daudzus gadus tā bijusi ekskluzīvi pieejama nelielam cilvēku skaitam. Salīdzinoši nesen tā ieviest attīstītajās valstīs, piemēram Zviedrijā, parādīsies pirms apmēram 5 gadiem. Tagad šī metode veiksmīgi pielietota arī Latvijā. Tas ir neironavigācijas aparāts. Nu, tas ir tāpat, kā piemēram braucot mums ir navigācijas sistēma mašīna. Tas aparāts ļauj mums saprast, tad, kad mēs esam smadzenēs, zināt, kurā virziena mēs ejam, kur ir mūsu mērķis un kā ir pareizais ceļš. Pacienta galvā tik ievadīti 12 ļoti plāni elektrodi, to dziļums ir līdz pat 10 centimetriem. Elektrodi tik plāni, tik mazi, ja, tad cilvēks to nejūt, kad kaut kas būtu ievietots, tik cik jūt, kad nu, cauri ādai, bet principā pašsajūta ir laba un cilvēks var ēst, dzert, staigāt, iet uz tualeti ar tiem elektrodiem. Un var turēt tos elektrodus vairākas nedēļas. Mums nevajadzēja tik daudz, mums pietika ar dažām dienām, tāpēc, ka nu, tā informācija bija pietiekoši bagātīga savākt jau šo dažu dienu laikā. Elektrodu ievadīšana ilgus 4 stundas. Visa pamatā ir rūpīga un ilga plānošana, elektrodus ievadot tajās vietās, kur ārstiem ir aizdomas par epilepsijas perēkļiem. Šeit tās kļūdas pirmkārt pa dažiem milimetriem nozīmē, ka varam netrāpīt garozas, kas ir tieši tas mērķis, ko mēs gribam monitorēt. Un otrais ir tā, ka ja mēs kļūdāmies ar vienu vai ar otru punktu pa dažiem milimetriem, tad tas nozīmē, mēs varam trāpīt kaut kādu asinsvadu, jo mēs ejam caur garozas, kas ir bagāta ar asinsvadiem, un mēs varam noplēst kaut ko, un tad visa operācija beidzās, mums būs jātaisa galvaskausa vaļa un jāapstādina asiņošana. Pēc operācijas iegūtie rezultāti ļaus bērnu slimnīcas ārstiem izvēlēties labāko ārstēšanas taktiku. Tā kā šī metode ir ļoti dārga, operācija notika par saziedotiem līdzekļiem. Slimnīcā lēš, ka šādā veidā gadu Latvijā būtu iespējams palīdzēt 4 līdz 10 pacientiem. Metode esot liederīga arī pieaugušajiem. Ulds Bīrziņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.